Não, fica batendo. Você. Do cara, tá vendo aqui? Já, mama. O vento está ali. Vem cá. Não, não sabe, não sabe. Já, não vem no hotel, tu ori gribei, vem gribei, Não padarīt, sabe. es atradu. Jā, viņi speciāli tā izdomāja, lai tev būtu nedroši, lai mēs gribētu izvākties no turienes. Bet viņiem tagad būs jāsalabo tā durva, jo viņi ir vainīgie. To tev jāprasa no policijas. Tev jāprasa no policijas, lai tās durvis līdz šovakaram būtu salabotas. Tas ir tas galvenākais, kas tev jāprasa. Var? Var? A kur viņa salauza? Apakšējo un vidējo. Un augšējais varētu vēl griežās labi, ja? Nestrādā? Te vajag skaļo uzlikt tikai. Tas ir tikai skaļo. Tas ir augšējais. Jā. Tu vari pārbaudīt, vai augšējā atslēga strādā? Jā. Nē. Nē. Nekas nav. Nekas nav te. Viņam ir cepuri te palikusi iekšā. Nu, nekas. Nekas tur nav palikusi. Viņš tikai Viņam mānās. Nekas, viņš tikai mānās speciāli. Viņam lai mānās tikai, lai tik tu iekšā. Viņš ir cepuri. Nav, bez pietiek, nevar nopirkt citu, ne? Ja pazaudēs. Vismaz mēs tur neesam atraduši. Arī augšējo? Jā. Augšējā arī vairs nestrādā. Tas nav iespējams. Es varu pamēģināt. Es varu pamēģināt. Tas ir salauzts. Es pamēģināšu. Jā. Tev ir jā... Jā, ir iespējams. Es pamēģināšu, ja ir iespējams šo arī. Lai aizsēž durvis ciet. Galvenais uzmanies, lai tev kāds atslēgas tagad nepaņem. Augšējā, ja? Bet viņi aizsēdz durvis un atpērs ciet. Bet vajadzētu savus remontu darbiniekus, lai sagabotu abas atslēgas. Jā. Bet paprasi policistiem, kas... Pasaki policistiem, ka tu gribi, lai šitie bandīti atstāja naudu salabot atslēgu. Pasaki, lai paprasi bandītiem atstāt naudu salabot atslēgu. Mana mamma prasa, lai viņi naudu atstāja bandīti, lai salabotu atslēgu. Viņiem nav tiesības pieprasīt naudu. Kā tagad ir iesniegums jāraksta? Tu rakstīsi iesniegumu, ja? Policists rakstīs iesniegumu. Jo tas ir policists advokāts, lai... Jā, labi, jā, tā. Iesniegumā... Ko nopsādzi iesniegumā? Viņi paši pateikt policiju. Vai policijas tā saprāt pateikt? Man vienmēr saka, viņi paši. Palūdz aizsardzību šim dzīvoklim, lai būtu regulāri... Lai cilvēki, ja tuvojās šitie tipiņi, lai nav tā kā šodien, kad cilvēks... Palīdz regulāri, izskaidro atstāv, palīdz regulāri... Lai neiet prom no durvīm, ja tā, ja viņi nāk, ka šoreiz... Ko? Jau pusotru stundu atpakaļ policisti bija atbraukuši, kāpēc viņi nepalika? Un palūdz policijai, lai viņi sakārto vēl vienu atslēgu, jo tu taču to nevar izdarīt, nu? Policija nevar izdarīt. Policija nedar.
organizēt. Kas maksā? Tad iesniegumā paziņo, ka tu pieprasi kriminālu lietu. Paprasu par kriminālu lietu. Par to, ka pie tevis regulāri ielaužās šie... sautāmie īpašnieki. Nē, par īpašniekiem tu viņus nesauc. Tā, tu viņus nesauc. Krievijas pilsonis Konstantins Gračovs. Kriminālu lietu attaisīs par to, ka regulāri laužās iekšā Krievu pilsonis Konstantins Gračovs. Gračovs. Mēs viņu latviski izrunājām. Un palūdz, lai viņu ieliek uz dažām dienām pasēdēt cietumā, nu? Lai viņu ieliek uz dažām dienām pasēdēt cietumā, jā. Jo viņi te taču laužās no 18. novembra. Jā. No 18. novembra, katru svētkus viņi laužās. No 18. novembra, katru svētku dienu viņi nāk. Un uzlauž, un laužās iekšā un urbi durvis. Zem grāmatiem. Un piedzērušies nāk un urbi durvis. Un atsakās tiesvedību sāk. Un atsakās tiesvedību sāk. Viņi atteikušies šīs visas tiesas reizes. Un mēs visu laiku lūdzam, lai viņi pakļaujās Latvijas Republikas likumdošanai. Mēs visi darījuši, lai viņi pakļaujās Latvijas Republikas likumdošanai. Bet viņi atsakās. Un esam lūguši nākamnedēļ, lai viņi nāk kopā ar mums iet uz Rīgas domu, tur risināt šo jautājumu, bet viņi arī atsakās. Nākamnedēļ. Tiesiskā ceļā risināt šo jautājumu, viņi nodarbojās ar patvaļu. Tiesiskā veidā risināt šos jautājumus. Bet visu laiku vardarbīgi tevi terorizē. Visu laiku vardarbīgi mok Mam. Un katru svētku dienu atriezušies. Tagad trīs dienas pēc kārts vai četras jau? Viņus vajag ielikt pasēdēt cietumā, cik te šitā var terorizēt iedzīvotājs. Cik terorizēt cilvēks, cilvēks. Palūdz, lai to Gračovu ieliek cietumā pasēdēt līdz lidmašīnas attiešanai. Līdz lidmašīnas attiešanai, lai viņus cietumā ieliek pasēdēt. Nē, nu bet tā ir, nu kā var katru dienu iet uzlaust durvis? Viņam tādu tiesību nav. Viņam ir, ja viņš uzskata sev... Viņam ir jāpaņem un jānes uz to. Viņam jāapcietina viņu un jāved uz iecirkni un jāiesloga. Nu, viņš ir pierādīts noziedznieks. Jāved uz iecirkni. Un jāatstāja tur nevis jāizlaiž, kā visu laiku viņu izlaiž. Jāatstāja tur nevis jāizlaiž. Jānoskaidro, kad viņam atiet lidmašīnu un jāaizved uz lidmašīnu viņu. Jā. Atsaki to viņiem. Viņam ir biļete atpakaļ. Uz Engels. Viņam ir bija tāpēc jau. Atbrauc kaut kādu ārzemju bandītu un te mūsu terorizē. Ārzemju bandītu.
Viņam lidmašīna pēc dažām dienām, nu. Viņam lidmašīna ir pēc dažām dienām. Viņš nerimsies mierā, viņš nāks visu laiku terorizēt tevi. Tas ir pierādījumi. Pierādījumi visi ir skaidri. Vai, kas tā ir pa lietu? Kāpēc aborigēnus te terorizē ārzemnieki? Kāpēc ārzemnieki drīkst terorizēt latviešu pilsoņus? Pamatiedzīvotāji. Pamatiedzīvotāji. Uzlauž durvis ar urbjiem un neko policija viņa pat neiesēdina sutkās. Mēs viņu nesauksim par īpašnieku, aizmirstiet to, ja? Jā, viņš nav dzīvoklī īpašnieks. Viņam ir aizsūtīti visi... Viņam ir aizsūtīti visi dokumenti. Viņam ir aizsūtīti visi dokumenti par latviešu biedrības... Viņam ir aizsūtīti dokumenti par Latvijas republikas... Pagaidi, par Latvijas... Par... Arī ir mamma izskaita par to. Jā. Nu, jāiet par to. Jā. Lietītā, labdien! Es jums tikko runāju, ja? Jā, jā. Jā. Var sakot tā, es arī esmu rakstījusi uz... Mēs to zinām, kā viņa vārds uzvārds. Konstantīns Gračovs. Konstantīns, jā? Jā, Gračovs. Bet lieta ir tāda, kad Latviešu biedrības goda tiesa tikuma komisijā ir izlēmusi, kad notiek pamatiedzīvotāju dzīves telpas atbūves process. Un viņam būs kompensācija par to, ka šis dzīvoklis tiek aizsargāts pamatiedzīvotāju vajadzībām šobrīd. Ja? Un viņš to ļoti labi zina, Gračovs, viņš arī informēts. Un lai dabūtu kompensāciju par šo, ka viņš atrodas tādā procesā, viņam ar mums jāaiziet ir uz Rīgas domi un uz ministra kabinetu. Ja? Viņš atsakās to darīt. Ja? Nākamnedēļ mēs viņam lūdzām, lai viņš atnāk līdz, visu civilizētu atrisināt. A, viņš tagad bandīts uzvedās. Atlido ar lidmašīnu un sāk te mūs terorizēt. Un jums ir entās reizes jau pierādījumi, ka viņš to dara, un jūs negribat viņu ielikt iedzirknī līdz lidmašīnai. Kas tā pa lietu ir? Jums nav vietas, kur ielikt viņu? Nā, priekš kam tad ir tie greznie cietumi šajā valstī? Kādi pierādījumi jums nav? Jūs neesat... Jūs neesat... Jums ir visi pierādījumi, ka viņi visu laiku nāk, un tagad durvis ir salauzuši, nu? Kas tad vēl pa pierādījumiem vajadzīgi? Katru dienu viņi nāk? Šis... Kas tad aizsargās mums latviešu pilsoņus tiesības, ja ne policija? Ko kam šā rotoks tevi? Tu būs darbu. Nu, viņš ir ļoti prasts tevi, viņš ļoti prasts. Es ar viņu vakar runāju, viņš vispār nevarēja saprast, ko es viņam saku. Man vajadzēja visu laiku pārtulkot manu krievu valodu uz kaut kādu primitīvām situācijām, lai viņš varētu norientēties, par ko es runāju. Tev ir pietevs tu to? Jo es negribu atkal dabūt zināt, ka viņš atgriezās un viņš nesēdēs cietumā. Policisti tev tur vēl ir? Jā. Kolēs, jāsim
Nu, bet ja viņi nerisina tiesas ceļā. Mēs jau to zinām, bet ne jau... Mēs jau lūdzam to tiesas ceļu, bet ja bandīti nāk un laužās mūsu dzīves vietā, tad jūs viņus nevarat savākt un ielikt ķurķī? Nu, ar to jau nepietiks. Viņi taču ir aktīvi. Tie ir aktīvi bandīti. Viņi ir aktīvi ar mērķi nākt un terorizēt mūsu. Tas ir skaidrs visiem tagad, arī jums. Kāpēc viņus nevar iecirknī atzist ielikt? Nu, visādā ziņā lūdzu uzrakstiet, ka mēs to pieprasām tagad, ja? Jo mēs jau esam pilnīgi putās, ja? No šitiem bandītiem mēs esam jau atkāvušies no 18. novembra, ja? Viņiem jau 18. novembrī tika paskaidrots, ka viņiem tiesa caur tiesu jārisina šitas viss. Mēs pieprasam, lai iecirtī viņus aizturētu uz dažām dienām. Nu, cik var, nu? Mēs pieprasam. Nu, uz šo pašu. Uz šo pašu. Uz šo pašu. Nu, pieraks vēl e-pastu. Uz e-pastu arī var sūtīt. Uz e-pastu viņi nesūt. Nu, jā. Jā, jā. Jā. Nu jā. Tev pierakstīt 2, 9, 8, 11, 0, 6, 6. Un to vēl ir man, kam ir īrnieka līgums, īras līgums. Viņi pierakstīja, ka mēs pieprasam... Jā, darīt, ka viņi atkal man saucēs. Bet jūs pagājušajā viņi tik lēni atbelsi. Un šoreiz viņi pastāja uzsaules no studi. Jā, bet nu tas ir, kāpēc neieliek viņi tur? Jā, vai cik paņemt un ielikt? Pagad, tu viņam vienkārši paprasi, vai viņš iesniegumā ierakstīja, ka mēs pieprasījām, lai ieliek viņš... Nu, bet jums ir jāpieraksta tas, ko mēs lūdzam, ja? Tas ir mūsu iesniegums, ja? Mēs lūdzam, lai viņus ieliktu iekšā. Jā. Lai aizsargāt. Dita un Rūta Rietumas lūdz abus šos vīriešus ielikt aiz restēm kādu laiku. Ieslodzīt. Policija mūs aizsargāt. Jo viņi ir bandītiski uzvedās un apdraud mūsu... Jā. Labi, pierakstīja. Ar vārdiem iesniegumu. Palūdz, lai viņš raksta, ko tu saki. Tos līgumus, ja?
Tai kāda inspektorija papīri? Un lēns jautājums būs viņiem. Jā. Pirmdien pie inspektora un Matīs ielā. Matīs ielā. Un? Un ja nē, tad esam vēl vienreiz iesniegumu. Sakarā visu. Kas at, pagaid, kas ar tiem mīrslīgumiem notiek? Bet es viņu biju aizslēgusi. Nē, bet es biju mājā. Es tur jāraksta. Ā, tā vārds sakot tā. Ā, tu baigi kad ir izdomāji, ja? Kas tur jāraksta? Budievskis. Bet pie inspektāra būs citi inspektāri. Tad ir daļi, jo tās inspektāri ir līdz viņas sučī. Nu, pagaid, nu, bet tas ir līdz pirmdienai. Līdz pirmdienai viņi vēl te nezin, ko sastrādās. Es domāju, ka tagad viņi ir uzlauzuši. Labi. Labi, miņa. Bet nu, tu esi mūsu visvaronīgākā pamatiedzīvotāja visā Latvijā. Jā, tagad es esmu pārvarotāju. Kārtējo reizi, jā. Tu paspēji bišķiņi atpūsties pirms tam? Jā, paspēji bišķiņi atpūsties. Bet es tur. Ja man būtu, Mīļā, ja man būtu. Paprast Tomei, lai viņi iedot tev 10 eiro. Viņai jau varbūt. Bet... Paprast, man vajag 10 eiro. Tu tāpat nevar iet prom no kuriem. Īstenībā, jā, es nevaru aizklāju durvis. Tu nevar iet prom no kuriem. Jā. Tāpēc es mēģināšu sarunāt ar kādu, kas tev var aiznest kaut kādu ēdienu uz kuriem. Nu, bet to arī nevar darīt. Bet jau vajag to izdarīt. Es to padomāšu, tev, lai kāds pienes visādus gardumus. Bet te nevajag, man negaršo viņu gardumu. Nu, šitās dienas jāiztur, kamēr tas Gračovs aizlatos. Citādi agal būs sūdi. Bet labi, mīļumiņ, es izsaku tev dziļāko apbrīnu par tavu spēku un varonību. Jā, man jāiztiek smagās teibas. Jā, lai tev labi mazgājās, lai labs tu ūdens rituāls tev sanāk. Bučiņa.